Piespriedīs tiesa, Ķīlis varēs izciest sev vēlamā izolatorā, jo šādas izvēles iespējas paredz likums. Pats Ķīlis norāda, ka par pastrādāto ir gatavs uzņemties pilnu atbildību un vieta, kur sodu izciest, viņam esot maz svarīga. Bijušais izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis pagājušās nedēļas vidū, braucot 1,34 promiļu reibumā, ar savu auto ietriecās kādā citā mašīnā Āgenskalnā. Šāds promiļu daudzums nozīmē, ka Ķīlim tiesa var piespriest naudas sodu līdz 800 latiem, uz 2 gadiem atņemt tiesības un arestēt uz līdz pat 10 dienaktī. Vismodernākais īslaicīgās aizturēšanas izolators Latvijā atrodas Čiekurkalnā valsts policijas ēkās 7. Stāvā. Šajā vietā savu sodu varētu izciest arī bijušais izglītības ministrs Roberts Ķīlis, jo Latvijā dzērumā braukušie var izvēlēties vietu, kur izciest savu sodu. Jāteic, ka šo te vietu policisti un aizturētie iesaukuši par 7. Debesīm. 7. Debesis medijiem gan nav ļauts redzēt. Pēc likuma prasībām par to, cik lielam un kā aprīkotam jābūt īslaicīgās aizturēšanas izolatoram un kā tur cilvēki jābaro, visi Latvijas izolatori ir vienādi. Tomēr likumsarga atzīst, tie dzērāja šoferi, kas izvēlējušies Čiekurkalnēku, var reiķināties ar labāku ventilāciju un modernāku vidi. Ņemot vērā, ka viņš ir jaunākais un celts jaunā ēkā, nevis pārbūvēts vecā ēkā, es pieļauju domu, ka tur varētu būt arī komfortablāk apstākļi kā daudz kur citur. Pats Roberts Ķīlis gan par to, kur pēc rītdien gaidāmās tiesas sēdes izcietīs sodu nedomājot. Viņš esot gatavs pilnībā pieņemt tiesnešu lēmumu. Nu, kāds būs svietums, tāds būs. Es domāju, man tur vairāk svarīgi varbūt nav kurš kā izlotars, bet ir svarīgi, ka es varu lietot medikamentus, jo man ir diezgan plaša tāda medikamentāzā terapija, kas saistīta ar sirdi, un es nedrīkstu pārtraukt. Un tās ir no rīta un vakarā jālieto. Tas skaidrs, ka es jau nevar tā brīva nēsāt šurp turp tur zāles. Līdz ar to, nu, to tas man ir svarīgākais aspekts, vai tur viss ir kārtībā, vai tur ir to es gribu zināt. Nu, nevis tur. Tur vai nav kaut kādas komforta apstākļi. Kaut Ķīlis atgriezies darbā Rīgas ekonomikas augstskolā un darāmā esot pilnas rokas, jo jaunais mācību gads tikko sācies, turklāt viņš rakstot arī jaunu sociālu antropoloģijas grāmatu, domas par izgājušā nedēļā notikušo viņu joprojām nodarbina. Es izdarīju, nu, iespējams, to visstulbāko, ko var izdarīt, un iespējams arī vienu stulbākajiem lēmumiem savā dzīvē braukt mājās ar savu mašīnu, nevis izsaukt tur taksi. Ja. Tas bija salīdzinoši vēl, līdz ar to sabiedriskā transporta retāk staigā, bet, nu, normāli būtu izsaukt taksi, pārvērtējot par to, cik daudz un vai es tur varu braukt. Un braucot mājās, nu, tu skaidrs tumšs, un tu neesi pilnīgi, nu, tādā uzmanības koncentrācijas līmenī, un tas ir mašīna. Un viņa paldies Dievam bija tukša, stāvoša. Es lieku kreņķēties saviem tuviniekiem, draugiem un paziņām, kas tur, nu, kā, vai viss ir kārtībā un tur vai nav cietis. Un šādas lietas jau, protams, ir svarīgas. Un tāpat kā arī, nu, saku, nu, risku novērtēšana tādās situācijās, kurās ir šaubas un divdomības, nu, arī ir diezgan nopietni personiski tāda pārdomu tēma. Skats, ka arī kaut kāda, nu, psiholoģiski tas nav vienkārši šādām lietām, nu, tikt galā, bet, nu, tā ir daļa no lēmuma sekām. Kā es teicu, nu, kāds tās lēmuma sekas ir, tā ar to jārēķinās. Nu, tagad viņš ir smagāks. Nu, tas, nu, ko darīt? Nu, tā dzīve. Eksministrs nenoliedz, ka bija dzēris, taču sākotnējā medijos izskanējusī versija, ka viņš pat dienu ar draugiem lietoja salu, tagad ir pamainījusies. Ķīlis neslēp, ka alkohols lietots vakariņojot restorānā, un vispirms viņš dzēris vīnu. Vakariņas bija restorānā, un tur tik lietots. Nu, tas arī ir tas pamat iemesls. Pirms izbraukšanas es tā kā izdzēru alu, un tā nebija tāda sajūta, nu, ka tas ir tāds, nu, un tad jūs nevarat tā novērtēt. Un pareizāk šādos gadījumos ir nevis tur, nu, tā kā rīkoties pārgalgi un domāt, ka jums tur nav tas līmenis sasniegts, bet vienkārši braukt mājās ar kaut ko citu. Ķīlis apņēmies arī atrast saskādātā auto īpašnieku un vēl papildus apdrošināšanai atlīdzināt savu nodarījumu. Daudzsaldnieks Ivo Vējs, Dzintars Rudzītis, TV3 ziņas.
Pēdējā laikā vairāk valsts ieņēmuma dienesta darbinieki nonākuši interešu konfliktos un pat uz apsūdzēto soli saistībā ar dažādiem likuma pārkāpumiem. Tagad aizdomēna krīt uz bijušo valsts ieņēmuma dienesta priekšnieci, kura iespējams palīdzējis krāpniekiem piesekt nelikumības. Kā mazināt negodīgumu iespējas valsts iestādēs, šim jautājumam risinājumu neizdodas atrast joprojām. Bijusi vidu priekšniece Nelija Jezdekova tiesības sargu uzmanības centrā nokļuva pēc kāda organizēta grupējuma aizturēšanas. Grupējums saņēmis 500 000 lat no nodokļu maksātāja naudas, no valsts saņemot fiktīvu PVN atmaksu. Grupējums kurzumē darbojas ar pārtikas apdērbu un sadzīves tehnikas tirdzniecību. Iespējams, ka nelegālās darbības veikts ar Jezdekovas ziņu. Presējas, ka neskatieši Jezdekova vidu kolēģiem radījusi viedokli, ka uzņēmums nenodarbojas ar krāpniecību. Jezdekovas paraksti gan uz dokumentiem par firmai labvēlīgu lēmumu pieņemšanu nav. No sarunas bijusi vidu priekšniece kategoriski atsakās. To telefonu sarunā skaidro viņas advokāts. Es domāju, mēs šobrīd noslēgt esam nekāds komentārs nesniegt. Nu, patiesībā ņemot vērā, ka te jau visādi runā riņķi un... Nu, ja mēs īsti nesaprotam, par ko ir runa līdz galam, jā, mums arī komentēt šobrīd galīgi nav ko. Finanšu policija atzīst, ka katru gadu vidu darbinieki tiek pieķerti dažādās nelikumībās. Kārdinājums pāriet otrā likuma pusē dažkārt ir spēcīgāks pat par bailēm no atlaišanas vai cietumsoda. Katru gadu ir vairāk gadījumi, kad personas vidu darbinieki tiek saukti pie krimināla atbildības par... Nu, ja šīs ziņas ir izpaustas tāda veida, kuras nedrīkstē izpaust trešajām personām. Un tā skaitā, protams, arī pa citiem smagākiem amatnoziegumiem uz katru gadu ir, diemžēl, nu, krimināla procesa pret vidu darbiniekiem par amatnoziegumiem. Zemās algas noteikti ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ aptērīgi ierēģi izvēlas pamest valsts iestādes. Tomēr, kā redzams Jezdekovas ienākuma deklarācijā, darbs vidu vadībā viņai nav bijis šķērslis, lai paralēli strādātu arī par mācību spēku RTU un saņemtu par to gan labu samaksu. Lai iegūtās zināšanas vidu strādājošie pēc aiziešanas no darba neizmantotu pret valsti, teoretiski ierēģiem varētu uzlikt stingrus aizliegumus. Piemēram, pēc karjeras beigām valsts iestādē strādāt privātās firmās. Tomēr šāda likuma bardzības palielināšana var radīt pretēju efektu. Tas ir jautājums par to arī, nu kas tad, kāds darbs konsultējot, pēc tam ir leģitīms, kāds nav leģitīms. Principā jau nodokļu konsultants, ja viņš neizpauž ierobežotas pieejamības informāciju, viņš jau neko nelikumīgu nedara. Šovasar Jezdekova iesniedz atlūgumu un no jūlija Ināra Pētersona pildies tāds ģenerāldirektora pienākums. Ar skandāliem no vidu aizgājuši daudz samatpersonas, tostarp Vladimirs Vaškevičs, Dzintars Jakāns un Andrejs Sončiks. Abi pēdējie pēc aiziešanas no valsts darba nodibināja nodokļu konsultāciju firmu. Jānis Zvērsjurs Bindars, TV3 ziņas. Pagājušās nedēļas traģiskā avārija uz Rīgas Liepājas šosejas pie Kalvenes, kur sadaurās trīs transporta līdzekļi, tomēr atņēmas dzīvību.